Sveiki! Šodien vēlos ar jums kopā padomāt par labāko veidu, kā apmācīt skolotājus par emocionālo traumu jautājumu, neizmantojot visus tehniskos terminus, domājot par to, kas viņiem ir pats svarīgākais skolas kontekstā. Šķiet labākais veids būtu izšķirt divu veidu smadzeņu darbības režīmus. Kādas smadzenes atrodas mācīšanās režīmā, bet citas izdzīvošanas režīmā. Tātad mācīšanās režīms un izdzīvošanas režīms. Kāda tad ir atšķirība? Mācīšanās režīmā smadzenes ir atvērts jaunai informācijai. Pilnībā pieņems neskaidrību, pelēkos toņus un nenoteiktību. Tās redz kopainu. Tās it kā sēž uz balkona, spēj skatīties uz visu mežu un saprast, kas tur notiek. Emocionālajā līmenī šajā smadzeņa režīmā cilvēki jūtas mierīgi. Varbūt nedaudz sajūsmināti par jauno vielu, varbūt ir neliels rotaļīgums un jautrība, un viņi noteikti grib uzzināt kaut ko jaunu. Viņi nebaidās no kļūdām, jo tā ir tikai daļa no mācīšanās. Viņi nedomā par sevi, bet ir pārliecība, ka vajag censties un tad iemācīsies jauno vielu. Savukārt, smadzenes izdzīvošanas režīmā darbojas pavisam citādāk. Tās ir ļoti koncentrējušās uz apdraudējumu. Tam nepatīk neskaidrība, tās grib skaidrus faktus. Viss ir tikai melns vai balts, nekādi pelēkie toņi. Emocionālā ziņā izdzīvošanas režīms liek cilvēkam iekrist panikā. Viņam uzmācas bailes kļūdīties. Viņš nejūtas mierīgs un atvērts jaunām lietām, bet grib, lai pēc iespējas ātrāk viss beigtos. Izdzīvošanas režīmā cilvēkiem nepatīk kļūdīties un viņi baidās izskatīties muļķīgi. Skolēni izdzīvošanas režīmā negrib atbildēt klases priekšā un negrib pacelt roku, uzdot jautājumus, jo izskatīsies muļķīgi. Tāpēc viņiem ir lielas šaubas par savām spējām. Viņi baidās, ka citi redzēs, cik viņi ir dumji. Ir svarīgi saprast šo režīmu iedarbību. Jo izdzīvošanas režīms vienmēr ņem virsroku par mācīšanās režīmu. Ļoti saprotami. Jo izdzīvošanas režīma galvenais uzdevums ir glābt dzīvību. Un ja tās domā, ka apkārt notiek kaut kas bīstams, labāk tam pievērst uzmanību pareizi. Taču problēma ir tas, ka jo ilgāk smadzenes ir izdzīvošanas režīmā, jo grūtāk pēc tam izkļūt ārā un grūtāk pāriet atpakaļ mācīšanās režīmā. Tas ir līdzīgi kā mītā par Sīzifu, kuram ir jāveļ bluķis stāvā kalnā, bet katru dienu tas noveļas kalna pakājē un viņam atkal jāsāk no sākuma. Būdams mācīšanās režīmā, tu atrodies kalna augšdaļā. Var redzēt visu, kas notiek, bet, lai tur nokļūtu, ir jāpieliek lielas pūles. Jebkurā brīdī, ja neesi uzmanīgs, ir viegli atkal noslīdēt atpakaļ izdzīvošanas režīmā. Bluķi, kuru Sīzifs veļ augšā, var pielīdzināt stresam. Jo vairāk esam stresa varā, jo smagāks un lielāks paliek bluķis, un tas tevi ātrāk gruž atpakaļ izdzīvošanas režīmā. Cilvēkiem ar traumatisko pieredzi stress var būt ļoti stindzinošs un intensīvs. Cilvēkiem ar traumatisko pieredzi stress šo bluķi padara krietni lielāku. Cilvēks ar traumatisko pieredzi pilnīgi uztver jebkuru neskaidrību kā draudīgu un stresainu situāciju. Tas nozīmē, ka šādam cilvēkam bluķis vienmēr saglabājas milzīga izmēra. Jo vairāk tu kontrolē stresu, jo vieglāk ir atrasties mācīšanas režīmā, un bluķis paliek daudz mazāks. Skolotājiem es gribu uzsvērt, ka labākais veids, kā saglabāt skolēnu mācīšanās režīmā, balstās uz piesaistes principiem. Skolēni vislabāk mācās tad, ja jūtas drošībā un kad pieaugušie sniedz tiem atbalstu. To var salīdzināt ar ziloņa mazuli. Mazulis spēlēs ar lapām vai pēta kādu koku, viņam ir jautri. Un vienīgais iemesls, kāpēc viņš var tā darīt, ir tas, ka ap viņu ir vesela grupa ziloņu mammu, kuras viņu pasargā un uzmana, lai nekas to neapdraudētu. Traumatisku bērnu, kurš ir iestrēdzis izdzīvošanas režīmā, var pielīdzināt ziloņu mazulim, kuram apkārt nav aizsargājošu pieaugušo. Viņi nespēja mācīties un spēlēties, jo pārāk koncentrējas uz potenciāliem draudiem. Tāpēc es uzskatu, ka vissvarīgākais, kam skolās jāpievērš uzmanība, un tas ir daudz svarīgāks par metodēm un mācību programmu, ir radīt vidi, kurā skolēnu sajūt šādu lielo māmiņu ziloņu klātbūtni. Uzraudzību un aizsardzību. Ja skolēni to sajūt, tas atraisīs viņu zinātkāri un vēlmi mācīties un ļaus radoši spēlēties, lai veicinātu mācību procesu. Es ceru, ka jums tas ir noderīgi. Ja jums kādi jautājumi, ierakstiet komentāros. Paldies!